Nāvējoša infekcija. Difterija ir atgriezusies. Uzsākta epidemioloģiskā izmeklēšana. Latvijā atklāti vairāki šīs slimības gadījumi. Starp saslimušajiem bērni. Tiekam skaidrībā, kā atpazīt un pasargāt sevi no difterijas. Spied patīk, tūlīt izstāstīšu. Pēdējo 16 gadu laikā līdz 2023. gadam Latvijā bija reģistrēti 122 difterijas gadījumi, 10 no tiem beigušies letāli. 2024. Gadā inficēto statistiku papildinās vēl vismaz 4 1. Septembra nedēļā saslimušie, kas nebija vakcinēti, un kuri pēc inficēšanas paspēja pabūt gan skolā, gan dārziņā. Kā atpazīt difteriju? Pirmais, ko parasti skar šī infekcija – elpceļa. Tāpēc pievērs uzmanību sāpēm kaklā, rejošam klēpum, elpas trūkumam, kā arī bāli pelēkam, biezam aplikumam uz mandelēm un rīkles galā. Difterija ir raksturīgs arī nespējīgs, drūdzis, apetītes trūkums un galvas sāpes. Kas tas šai slimībai ir tik ļoti bīstams? Difterijas toksīns, kas kopā ar asinīm izplatās pa visu organismu. Un var radīt sirds muskuļu iekaisumu jeb miokardītu, skart nervu sistēmu, kā arī radīt nieru, aknu un virsnieru audu bojāeju jeb nekrozi. Smagākajā gadījumā difterija var beigties letāli. Kā var inficēties? Difterijas nūjiņas izplatās pa gaisu, ar sieklu pilieniem, ar priekšmetiem, tieša kontakta ceļā vai arī caur brūci. Viens difterijas slimnieks vidēji var inficēt līdz 7 cilvēkiem. Inficēties var arī no vesela cilvēka, bez kādiem simptomiem, bet kurš ir difterijas nēsātājs? Saslimšanas simptomi parādās 2-5 dienu laikā. Retāk var paiet arī 10 dienas. Ja ir aizdomas par inficēšanos, sazinies ar ģimenes ārstu. Slimnieks pēc iespējas ātrāk jāizolē un jāsāk ārstēšana. Kā pasargāt sevi un savus bērnus no difterijas? Vakcinējoties un sekojot līdzi vakcinācijas grafikam. Pirmās antivielas mazulis var saņemt no mammas, ja viņa grūtniecības laikā ir vakcinējusies. Pats jaundzimušais pret difteriju tiek vakcinēts reizi 2 mēnešos – 2., 4. un 6. dzīves mēnesī, saņemot kombinēto vakcīnu pret vairākām slimībām. Un tad posmā no 12 līdz 15 mēnešu vecumam, pēc tam 7 un 14 gadu vecumā. Vai visi šo iespēju izmanto? Nē, lai arī vakcinācija ir bezmaksas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Te ir slimību profilakses un kontroles centra dati. Piemēram, pirmo poti 2020. Gadā saņēma 99,4% jaundzimušo. 3 gadu vēlāk rādītājs ir krities par 3%. Vislielākais kritiens vakcinēto skaitā ir 7 gadu vecumā, taču 14 gados rādītājs otrādi ir uzlabojies. Aprakstā atradīsies saiti uz labi pārskatāmu bērnu vakcinācijas kalendāru, ko var saglabāt telefonā vai pat izdrukāt un ērti sekot tam līdzi. Imunitāte pret difteriju nepaliek uz mūžu, tāpēc vakcinēties ir nepieciešams reizi 5-10 gados. Vai tu to esi izdarījis? Un kad ir paredzēta nākamā pote? Visvienkāršāk to būtu noskaidrot pie tava ģimenes ārsta. Sūti šo video draugiem, spied patīk, ja vēl neesi to izdarījis, un raksti komentāros, par ko vēl tu vēlētos tikt skaidrībā.